Nu, 4272. Akal man neveicās. Akal, bet es nezinu, kā es izbraucu uz krasta ielas, man reāli neveicās, saproti? Smierīgi čunčinu vakar, svētdien, mierīgi čunčinu, uz kādu 70 starp citu tur, ka nobrauc no tilta. Un man no spoguļa, nu 20 centimetru attālumā šitie te. Nu viņš uz kādu 150 aizbrauc pa to krastīlu. Pēc tam, nu zin kā, es jau viņu izdzirdu tikai tad, ka viņš man ir blakus, saproti. Es jau nedzirdu viņu tur, kā viņš varbūt bez tā, nu čalis bez izpūtēja. Ar motociklu vienkārši bez izpūtēja. Ne, nu izpūtējiem tur ir kaut kāda rori, kas vēl varbūt vēl vairāk pastiprina to skaņu. Un tas viens reāli, viņš kā pārlika, nezinu, kādā otrajā vai trešajā, viņa pilnīgi tā novazāja ritīgi, nu, nezinu, likās, ka izlīmēsies, zin kā, pirmkārt neprašu, otrakārt bez izpūtēja. Un jā, pēc tam viņa čaumi tad tie arī izdomā, nu, ka tiem arī jāuzdod. Un tur kaut kāda mašīna gribēja pārkārtoties, man aizmugurē, es skatos spogulī, tas motociklists, viņš brauc un tā mašīna tā kā sāk pārkārtoties, nu, pēdējā brīdī pamana, nu, labi, ka pamanīja, jo tas vēl divi gadi. Es nesaprotu, es vienkārši, es uz to krasta ielu atbraucu, nezinu, reizi nedēļā varbūt, varbūt, kaut kā man tā sanāk. Un kā es te atbraucu tā, man kaut kāds, nezinu, šitie bez izpūtēja motociklisti nesās garām. Un viņas izdzird tieši tad, kad viņi pie spoguļa tev, saproti, ir. Tas ir reāli uzdzen stresu, es iedomājos, man pieņemsim, sīkā noliks tiesības, viņi brauks kaut kur pa krasta ielu, viņi, viņi taču var saraut stūri, vēl kaut ko. Es nezinu, grūtīgi sakot, nu, vienreiz jau pa šito runāju, un visiem liekas, ka tas ir okei, ka motociklis bez izpūtēja, kurš brauc uz krasta ielas, nu, es nezinu, kaut vai uz 120, bet, nu, tas nebrauc uz 120, tas brauc uz kādu 150. Tas ir pa forši, tas ir okei, tas ir krūta, tas ir mojo, saproti? Nu, es nezinu, bet reāli, priekš kam tas vajadzīgs? Kāpēc tu nevari braukt normāli ar to moci? Ar normālu izpūtēju, normālā ātrumā? Ko tev, tu domā, ka to skaļo izpūtēju tev kaut kādā vairāk pamana? Bļe, tā, ka tu brauc uz 150, ko tev tur vairs var pamanīt? Es saku, aizmugurēju braucis, jo viņš būtu vēl pusmetru un būtu izlīmējies pret sāniem viens no tiem, kas tur tikko deva gāziņu, kā es nezinu, vai nobrauc no tā tilta vai kā. Nu, nafik tas vajadzīgs. Tu vari paskaidrot, nafik, tev beigās no tā kaut kāds adrenalīns rodas vai kas? Tu jūties baigais mačo? Čalis ar baigiem pautiem vai kas? Nahujam tas vajadzīgs? Ko? Ha?